Re, viss ēters ir te! Gada nogalē Valsts asins donoru centrs aicina iedzīvotājus atsaukties un palīdzēt, ziedojot asinis. Un vairāk par asins ziedošanu un patstāvīgajām ziedošanas vietām šajā laikā mēs jautāsim Valsts asins donoru centra direktorei Gitai Polē. Labrīt! Labrīt! Ja no 2022. Gads tuvojas izskaņai, kāds tas ir bijis Valsts asins donoru centram? Vai ir kāda statistika, piemēram, cik daudz donoru bijuši jau šajā laikā, cik daudz procedūras, asins ziedošanas procedūras vispār kopumā ir gada ietvarā? Jā, nu mums ir statistika, un tā ir iepriecinoša, jo saka, donori tiešām ir atsaucīgi, un tāpat kā pagājušo gadu izskatās, ka mēs sasniegsim pagājušā gada rezultātus, tas ir gandrīz 56 tūkstoši donāciju, un liekas, ka mums ir pieaudzis arī pirmreizējo donoru skaits, tā kā tā ir būtiska ziņa, ka mēs esam uzrunājuši jaunus donors, kas arī ir mūsu galvenais mērķis. Virziens pozitīvs, un tomēr šajās dienās Valsts asins donoru centrs ir izplatījis paziņojumu par to, ka kritiski ir sarikuši asins krājumi un aicina arī iedzīvotājus būt atsaucīgiem. Palūkosim šobrīd, kāda ir situācija, un mēs arī palūksim jūs mazliet plašāk pakomentēt šo attēlu, ko mēs redzam. Jā, nu mēs redzam, ka praktiski šie asins stabiņi ir diezgan zemā līmenī, praktiski visās grupās izņemot B grupu rēzus pozitīvus un arī AB grupu rēzus pozitīvus, bet nu, es vienmēr uzsveru, ka šī situācija var ļoti strauji mainīties, bet nu, tas, kas viss satraucošākais ir, ka mēs redzam, ka ir atsevišķas asins grupas, kur šie asins krājumi ir ļoti zemā līmenī, un tas ir arī loģiski, mēs jau dzirdējām, kāda ir situācija ar saslimstību, kas notiek neatliekamās palīdzības dienestā, respektīvi tas viss atspoguļojas arī uz donoru veselību. Jā, vai arī šī situācija ar mazajiem asins krājumiem nozīmē, ka vienkārši slimnīcās ir daudz cilvēku, kas ir smagā stāvoklī, kam nepieciešama daudz asiņa? Arī tas. Mēs redzam, arī decembrī ir palielinājies slimnīcu pieprasījums pēc asins komponentiem. Tas arī ir saistīts ar lielām operācijām, kas notiek slimnīcās, kas, protams, priecē, ka šī visa ķirurģiskā aktivitāte ir atgriezusies un notiek un tiek glābt dzīvības, bet mēs redzam, ka arī pieprasījums ir palielinājies. Jūs minējāt, iespējams izskatās, ka šogad būs daudz vairāk to pirmreizējo donoru nekā iepriekšējos gados. Arī gada ietvaros parasti tiek rīkotas dažādas akcijas, nu, piemēram, asins draugi, asins kauss laikam, es pareizi atceros. Asins draugu kauss, jā. Nu, kā tad vispār ar šīm akcijām kopumā sokas vai izdodas ar tām pierunāt, vai tomēr tie pirmreizējie vismaz donori nāk arī, nu, teiksim, draugu ieteikumu? Jā, nu, akcijas tiešām strādā, un mūsu akcijas ir pamatā vērstas uz jauniešiem, lai piesaistītu jaunus donorus, kuriem ir vajadzīgi pavisam citu uzrunāšanas veidu un citi ceļi, kā viņus sasniegt. To mēs arī mēģinām darīt, un šis pieminētais asins draugu kauss vēl turpinās. Vēl īstenībā dažas dienas ziedojot asinis var minēt, kuru augstskolu jūs atbalstat vai pārstāvat. Tas var būt arī students, kas ir šobrīd studējošs vai arī jau beidzējs vai absolvents vai vienkārši atbalstītājs, un redzēsim, kāda būs rezultāti pēc 31. decembra. Cik daudz augstskolas ir minētas? Jā, kuras tad uzvarēs? Mēs esam augstskolas sadalījuši divās grupās, lielās augstskolas un mazākas augstskolas un koledžas, un skatīsimies, cik tad ir atbalstītāji katrai augstskolē. Tur tā cīņa starp līderiem ir saspringta? Jā, principā ir, jā. Mēs tas mums ļoti priecē. Vai ne, tā jau ir tā priecīgā ziņā. Bet, protams, ka dodoties uz ziedošanas vietu, nākas secināt, ka personāls tiešām ir ļoti laipns, atsaucīgs, vienmēr parunājās, aprunājās, pajautā pieredzi, pajautā kādam vai tā pirmā reize vai kura reize. Kas ir tie iemesli, ko nākas dzirdēt, kādēļ iedzīvotāji vispār iesaistās šajā kustībā? Nu, ir būtībā trīs iemesli. Visbiežāk tas ir, ka mēs sadzirdam to tajā brīdī, kad kādam tuviniekam ir nepieciešama palīdzība. Vai nu operācija, vai nu trauma, vai nu kroniska saslimšana, kas ir sāsinājusies. Un tad, ja ārsts uzrunā, ka tiešām ir nepieciešams papildināt šo asins krājumu, ja ir tāda iespēja, tad parasti, vai arī sociālos tīklos mēs redzam šos aicinājumus, tad parasti ļoti, ļoti tas nostrādā un donori atsaucās un atnāk daudz pirmreizējo donoru. Otrs iemesls, protams, ir vēlme palīdzēt, un mūsu tieši jau pieminētā labā attieksme ir tas mūsu mērķis, lai mēs šo pirmo pieredzi padarītu par regulāru pieredzi, lai atnākot pirmo reizi, kādu dažādu iemeslu dēļ donors atgrieztos pie mums, jo tas mums ir visvairāk nepieciešams.
Vēl šodien un rīt gada pēdējās dienās var ziedot asinis. Atgādiniet lūdzu mūsu skatītājiem, kur to var izdarīt. Jā, nu mēs aicinātu donorus uz mūsu pastāvīgām asinis ziedošanas vietām. Tas ir Gaļazars slimnīca, tā ir Merķeļiela un tās ir mūsu galvenā māja, kas ir Selpils ielā 9. Diemžēl tehniski iemesli dēļ šonedēļ mums nebrauc mobilais autobuss, kas ir ļoti žēl, bet tāpēc mēs arī aicinām donorus uz mūsu pastāvīgām ziedošanas vietām. Un labā ziņa, ka nākošajā gadā mēs jau iespējams atvērsim jaunu ziedošanas vietu Saktas mājā. Tas būs pavisam centrā un mēs ceram, ka tur būs pavisam laba apstākļa. Nu, uzraksts jau tur ir, jā. Jā. Nu, ceram, ka tiešām uz drīzlaik, bet šie mobilie izbraukumi noteikti nākamā gada sākumā protams, jau protams, turpināsies. Protams, jā. Viss atsāksies. Jā. Plašāka informācija noteikti arī donors.lv mājaslapā. Jā, nu un tad sarunas noslēgumā vēlreiz lūdzu arī atgādiniet mūsu skatītājiem, kuri varbūt šobrīd viņiem tā doma ir radusies, nu šodien varētu aiziet vai rīt un noziedot asinis, jo tiešām tie krājumi ir kritiski zemi un tas šobrīd ir ļoti svarīgi. Kas ir svarīgākais, kas jāņem vērā? Nu, principā jājūtas veselam un tā kā mēs redzam, ka apkārt vīruss klejo, ir jājūtas veselam. Ir jābūt divas nedēļas, ja ir lietots antibiotikas, jābūt pagājušam divām nedēļām no šī pēdējā zāļu lietošanas brīža un principā ir jābūt labā garstāvoklī, atpūtušamies, un tad jau mēs gaidām, vispār jau izrunāsim. Ar iesnām variet vai tomēr jāpagaida? Es domāju, ka nē, tomēr ar iesnām nē, ir jābūt veselam, jo mums ir galvenais ne tikai palīdzēt pacientiem, bet arī nekaitēt pašam donoram. Nu, ko, būsim veseli, palīdzēsim arī citiem, un noteikti vēlam donoriem daudz donoru, asins donoru centram, un visiem darbiniekiem noteikti daudz panākumu un izturību šajā darbā. Paldies šorīt par sarunu. Laimīgi jauno gadu. Laimīgi jauno gadu. Paldies Valsts asins donoru centra direktore Egita Pola šorīt pie mums.